Kaut gan apvienotais saraksts lūdzis valdības veidošanas sarunas šodien iepauzēt, vienlaikus tas pats apvienotais saraksts šodien aicinājis premjera kandidātu Eviku Siliņu uz savu Saeimas frakciju, lai apspriestu ar valdības veidošanu saistīts jautājumus. Un par to tūliņ pat plašāk jautāsim apvienotā saraksta Saeimas frakcijas priekšsēdētājam Edgaram Tavaram, kuru esam sazvanījuši. Labrīt! Labrīt! Sakiet, lūdzu, par kādām valdības veidošanas niansēm tad runāsiet šodien frakcijā ar premjera kandidāti? Jā, apvienotā saraksta frakcija ir aicinājusi Siliņas kundzi šorīt uz tikšanos. Mēs 10:00 tiekamies frakcijas kolēģiem un apvienībai kopumā. Ir objektīvi interesi arī dzirdēt Siliņas kundzes redzējumu, kā iespējamā šis valsts kapteiņas, valdības vadītājs, viņas redzējumu, viņas prioritātes, vadot šo valdību, tai skaitā kontekstā no tautsaimniecības aspektiem raugoties, zinot, ka ekonomika Latvijas salīdzinot ar pārējām Baltijas valstīm, un ne tikai ar Baltijas valstīm, mēs būtiski iepaliekam svarīgākajos rādītājos, itin visos svarīgākajos rādītājos, kad kā mēs redzam, kā premjeri, kā vadītāji redz šo soļus, kā mums būtu jārīkojas, kādu lēmumu jāpieņem, lai mēs vairs nebūtu vājākais posms Baltijā. Mūsu tautsaimnieku kolēģiem tas ir īpaši aktuāli. Tāpatās mēs pārunāsim lietas, ko Siliņas kundze ir piekritus, ka mums jāsāk diskusija pār jauktu vēlēšanas sistēmas izmaiņu. Mēs ļoti labi redzam šo sabiedrības zemo uzticību politiskajai varai, parlamentam, valdībai un faktiski pilnīgi citai sabiedrības iesaistē būtu jābūt. Un apvienotā saraksta ieskatā ir jādod cilvēkiem balsot arī pār individuāliem vienmandātu apgabalu iespējamiem deputātiem, kurus var ievēlēt un pēc tam nepieciešamības gadījumā arī daudz vieglāk atsaukt no šiem no Saeimas, respektīvi, ja to dara, ievēl un pēc tam atsauc šajā vienmandāta apgabalā, respektīvi jauktu vēlēšanu sistēmu. Tāpat un mēs šodien noteikti pārunāsim ar Siliņas kundzi arī galgalā, kāda viņas ieskatā ir šī ideālā, vai vismaz tū ideālā, vai labākā koalīcija, no kādām frakcijām un kāpēc tieši no šādām frakcijām, kādēļ tieši Lembergā vadīti Zaļie zemnieki, un attiecīgi arī partija progresīvie, un kādu tā saucamo dinamiskumu vai pārmaiņas iedot šāda koalīcija, kas ir šie argumenti. Jā. Mūsu kolēģi noteikti norādīja uz riskiem attiecībā par Lembergu kungu, un kā mēs vai vispār mēs šos riskus vairām tiešām preventīvi novērst, lai šie riski neiestātos. Sakiet, lūdzu, kādēļ šī pauze valdības sarunās bija nepieciešama? Kādēļ jūs to lūdzētu? Nu, mēs, tā saruna konteksts bija nedaudz citādāks, un ja mums bija jāsniedz vakar vai šodien atbildi par kādu no modeļiem, tad absolūti loģiski ir, ja mēs frakcijā gribam, lai atbildi sniegt par kādiem nespējamiem modeļiem, no mēs kā gribētu uzklausīt arī premjeras redzējumu un viņas viedokli. Un tiešām šie jautājumi, lai nav tikai visu laiku klusēt telefons ar sarunu vedējiem, ar mani tā skaitā, mēs kolēģiāli vienojāmies ar frakciju, kad mēs uzrunājam Siliņas kundzi. Siliņas kundzi ir atsaucīga un piekrīt šai tikšanās reizei, un šodien mums būs šī saruna, un lai kolēģiāli pieņemt lēmumu, gan faktiski, lai būtu šie dotie lielumi, mums pēc iespējas vairāk. Ja daudz jau nav sastrādājušies ar Siliņas kundzi, mēs zinām Siliņas kundzi kā valdības locekli, mums ir bijušas atsevišķas tikšanās, bet kā iespējamo valdības vadītāja ir visaugstāko varbūtību citas starp kolēģi, faktiski, lai pieņem šo galu lēmumu atbalstīt valdību vai vienu vai otru modeli, uz kādu mēs virzamies, ir šie jautājumi. Es domāju, ka tas ir tikai loģiski, kad mēs uzdodam jautājumus, mēs gribam dzirdēt šīs atbildes, kā mēs valsti vadīsim. Nav tā kā Zaļo zemnieku savienība, mūsu kolēgi piekrīt absolūti jebkam un jebko, ko viņiem piedāvā un vispār ieslikt, lai tik nonāk tamatos. Apvienotam sarakstam pilnīgi cits princips un vērtību vektors. Attiecībā arī par mūsu pašreizējiem koalīcijas partneriem, par pašu jauno vienotību, ko mums ir ļoti labi un konstruktīva sadarbība parlamentā. Arī līdz šinējā valdībā mēs lielāko daļu vienotības kolēģiem varējām ļoti konstruktīvi, tiešām konstruktīvi sastrādāties. Līdzīgi arī Nacionāla apvienība, kas arī tādā
mūsu vērtības skalā ar ļoti daudz pozitīvi vēsturiski gadījumi, kad mēs varam sadarboties. Tas ir palīdzinājo koalīciju, tātad tiem visu varat sadarboties. Un Nacionāla apvienība, ja mēs trīs partneri arī lemjam, kad mums ir šī koalīcija jāpaplašina, ko aicina arī valsts prezidents, tas ir loģiski, nu tad mēs izvēlamies vienu vai otru vai abus partnerus, un mēs redzam arī šīs dažādas arī ideoloģiskās atšķirības. Šobrīd bet vairāk apvienotās pārstāvji pauduši tādu stingru pretestību pret Zaļās zemnieku saimnības uzņemšanu koalīcijā. Ja tomēr Eviks Siliņu uz to uzstās, vai apvienotais saraksts kā frakcija nesašķelsies jūsuprāt un kā apvienība, ka daļa aizies koalīcijā, bet daļa tomēr paliks opozīcijā? Man nav nekāda pamata, kā frakcijas vadītājiem uzskatīt, ka kaut kas varētu šķelties. Un nezinu, kāpēc šāds narratīvs tiek nemitīgi izmantots. Apvienotās saraksts. Līdz šim mēs esam bijuši vienoti, un mēs arī būsim vienoti savos uzskatos un savā pārliecībā pa vienu vai otru modelu. Mums nav nekas pret zemsaviešiem, tad īpaši arī mūsu kolēģiem un man personīgi, tāpat es domāju, arī Kučins kungam un Darmaņa kungam, kas ir apvienotās saraksta. Arī ievēlētie deputāti. Tur daudziem zemsaviešiem un zemnieku biedriem mums ir ļoti labas un cilvēcīgas un pat draudzīgas attiecības. Šajā brīdī, sākoties Ukrainas karam, nopietni signāli un ļoti nopietnā mēs daudz savādāk skatāmies uz Aivaru Lembergu ietekmi par zemnieku kolēģiem. Un tas, kad mēs esam redzējuši, labi zinām, kad ar zvaniem var Var gadīties tā, ka viedokļi mainās, un tad šis jautājums ir, šis jautājums nav patīk vai nepatīk, šis jautājums Latvijas nacionālo drošību. Kā jau es arī vakardienē jūs kolēģiem minēju, paldies Dievam, kad Ukraina šobrīd savu frontē uzvar. Pie mums nekāda drošības riska vēl nopietni nav iestājušies. Nedod Dievs kaut kādas izmaiņas var notikt, tad mums ir jābūt pilnīgi drošiem un pārliecinātiem par mūsu valdības sastāvu. Es jā, tieši tāpēc arī droši vien ar valdības izveidi nevar kavēt.